Un tāpēc mēs grozamies savā, paši savā tērzemē, kā sapītas govis zaļā pļavā. Nu, ja cilvēks grib iet platu solu, un viņam tās kājas ir sapītas, tad viņš kaut kā piņķerējās. Un tā mēs piņķerējāmies. Tātad gribu jūs brīdināt, ka mums kultūras kanonā cilvēki, kas nebūtu nav rūņi, ir ielikuši tikai divas lietas. Ir ielikuši tikai jāņus, maizes cepšana, trīs lietas. Dziesmu svētkus. Un tad ir dziedāšana mājā pie krusta labdalē un tā tālāk visādi citas lietas. Bet mums nav tikai vieni, jāņi. Mums ir 8 gads kārtas vienamie laiki. Šeit jūs redzat Valdi Šteinu. Viņš ir uzrakstījis grāmatu Latvijas mosties un viņam ir zintniekā no 6. Līdz 10. Numuram laikam. Viņam ir stāstīts arī viss, kā tas ir cēlies, ka mēs esam aizgājuši ka mēs esam aizgājuši par šo nepareizo ceļu, bet atgriezties mēs varam atpakaļ uz savējo. Sākumā, protams, mēs šodien nevaram izmainīt to situāciju, ka mēs pēkšņi ieviesīsim saules kalendāru. Bet mums vismaz kultūras kanonā ir jāpanāk, ka ieliek visus 8 gads kārtas vienos laikus. Piekrītat? Balsojiet par to. Jā. Tātad mums par to būs arī jārunā, jo tas ir nekrietni, ja mēs savā zemē nevaram svinēt, ka mums šie svētku, tās dienas, kas ir paredzētas svinamās dienas, ka mums tās nav dienas. Viņam jābūt brīvā. Un tātad, un otrs, kas ir šajā grāmatā? Šajā grāmatā ir saules kalendārs, kas ir mūžīgs. Šeit ir parādīt 8 gads kārtas svinamie laiki. Kas tie pa svētkiem un kad viņi ir jāsvin. Izrādās, ka rituālam ir spēks tikai tad, ka mēs viņu svinām tieši īstajā brīdī. Nepavēlt runā par jāņiem, ka tās zāles, ko mēs plūcam jau vēlāk, viņas vairs nekam lieti medaļ. Un tā ir ar katriem svētkiem. Un ja mēs paskatāmies, ka ūsiņiem vajadzēja būt 8. 9. Maijā, bet mēs svinām 10. 11. Jo mums nav brīvdiena. Un vakar aizvakar bija brīnišķīgs laiks, un šodien līst lietas. Un tā parasti ir jāņiem pastēties, ka mēs cik gadus svinējam jāņus pareizajā datumā. Saulīte spīd. Pēc tam uzreiz arī tautas gudrības saka, ka pēterdiena, pēc jāņiem uzreiz ir pēterdiena, nāk jau ar lietu. Un tā mēs mūžīgi pa tiem slapjiem krūmiem cepām to gaļu, vai ne? Un dzeram aliņu, un faktiski mēs neesam ritmā, mēs neiešūpojam visumu savējo mums pareizos ritmos. Gribu vēl pateikt to, ka NASA ir atklājusi, ka saule elpo ar 9 dienu intervālu. Mūsu ritms ir 9. Varētu teikt tā, nu kāpēc tik gara nedēļa, bet nedēļa nebija gara. Nedēļa saucās savaite, un nedēļa bija piektvakars, ceturtdienas vakarā mēs kopām savu ķermeni, jo tā bija mānas diena, mēs gājām pirtī. Mēs negājām ne 8. Ne 9. Dienā, kas bija tiešām svētvakaru un baltās dienas. Mēs gājām pirtī ceturtdienā, mānas dienā. Jo māra ir materiālās pasaules valdniece, un mēs augstu, latviec augstu vērtēja arī savu fizisko veselību. Ceturtdienas bija 5 dienas. Tās bija svētas dienas, un tās bija ģimenes dienas, un es domāju, ka tikko ir Jurim Baķņam iznākus grāmatu par pirti, ja, ka tas, un es domāju, ka ir vērts šo grāmatu arī iegādāties. Es nevaru tieši pateikt, man Agnija to grāmatu paņēma, kā viņai nosaukums ir, bet tur ir kaut kā pirts, pirti aicināsim Dievu. Latvietim tā bija sakrāla nodarbošanās mazgāties pirtī. Turēt tīru savu augumu, un līdz ar to arī veselība bija, un nebija tādas slimības, kā mums ir šodien. Šajā grāmatā ir ļoti korekti aprakstīti visi 8 gadskārtas svinamie laiki, bet mums ir tik daudz dainas, un es domāju tā, ka nevajag neko karotīt liet mutē. Ka ja mēs pacelsim dainu grāmatas, tad mēs varam katrs, mums nav tādi kanoni, ka mums ir noteikts tieši tā jāsvin un ne citādi.
Vienā novadā mēs dzirdām dziedātas dziesmas, otrā novadā dzied savādākas dziesmas. Un tiesīgi ir katrs svinēt tā, kā viņam novadā ir ierasts. Mums nav tāda stingra noteikuma. Vienīgais noteikums – svinēsim īstajā laikā. Grāmatas beigās ir četras lapspusītes no Māra Šterna grāmatas īsti pastāstīt, kā latvietis lietoja mēnesi ritu sadzīvē. Mēnesi latvietis lietoja zintēšanai un zavēršanai. Zintēšana tā ir labdarība burvīgā kārtā, un zavēršana tā ir ļaundarība burvīgā kārtā. Bet latvietis zināja, ka ļaundarīt nav labi, un viņš darīja labi. Un tie, kas darīja ļaun, tie grūti mira. Un cilvēki ļoti reti bija tādi, kas nodarbojās ar melno maģiju, iebazavēšanu. Vēl ko es gribu pateikt pa latvieti. Augstākais, ko es esmu sastapusies pasaulē, izstudējot visas, gandrīz visas lielās, jo īpaši un arī mazāks pasaules uzskats, tā es šobrīd dēvēju to, ko dēvēju par reliģijām, ja? Es esmu atradusi, ka latvietībā ir visaugstākais. Līdz ar to, šis ir mūsu kultūras nospiedums tautā. Un tas ir zelta grauds, zelta laikmetā. Līdz ar to es iesaku visiem, tie, kas dzīvojat, un jūs dzīvojat šobrīd latviskajā ritmā, aiciniet arī savus tuviniekus un tālos, lai viņi dara to pašu. Jo man interesanti iznāca tāda saruna ar Juri Bakuni tieši. Es saku, tu saproti, Juri, ar ko mēs es tāds nodarbojos? Es nodarbojos ar dvēseļu glābšanu. Jo tie, kas pieslēgsies pie sava egregora, tie aizies, tie būs graudi. Pārējie aizies pelāvētē. Tātad, lai mēs būtu graudi, mums rītdienā ir jāves savus tautas kultūras mantojums. Es gribētu, lai vēl Valdis nedaudz pastāst, viņam ir ļoti laba grāmata, latviet mosties, un viņam ir ļoti dziļas zināšanas par to, gadu tūkstošu garā atskatā par to, kā tautas tika aizvestas nekurienai, caur citiem pasaules uzskatiem. Jā. Reku labi izmantosim laiku. Paldies, laiku. Es biju Jovam Stankēvičam, katoļu mūsu vadītājiem, cik es uzrakstīju, Ješoā, jeb Jēzus Kristus, kā viņi sauc biogrāfiju, viņš man saka, nu tad tas ir nezinātniski, tas ir zinātnieks, jā. Un no materiāliem kādi pieejam uzrakstīja viņu biogrāfiju. Viņš dzimis mīnus sestajā gadā, un 70, tas iznāk, 72. Gadā viņš mira Itālijā, Tiboras salā. Tas ir 78 gadu vecumā. Pirmā sieva Magdalēna, otrā sieva bija Lidija, tāpēc, teiksim, Balkānu pusalā ļoti Lidija atzīmē. Un trīs bērni, Tamāri, Damāris, pirmā meita, tad divi dēli, Justus, un otrs arī savus Justus. Kāpēc es to saku, ja? Un tad pret latviešiem ir vienīgā unikālā tauta, pret latviešiem ir nosaukuši kristieši, es viņu sauc par jūdijo kristiešiem, jo jūdīsums, un tas ir vienkārši sākumā kristieši sauc par jūdijas sektu kristiešiem. 45. Gadā viņus tikai nosauc par kristiešiem. Un līdz apmēram 95. Gadam, šīnī ērā, 95. Gadam, par kristiešiem drīkstēja būt tikai apgraizīti jūdi. Kas nebija jūdi, teiksim, tie jehudi, tie nemaz nedrīkstēja būt kristieši. Un viņi, latvieši ir tāds, vienīgā tauta, mums ir Ziemassvētki, un tad, kad ir Jēzus Kristus dzimšanas diena, ko viņi saka. Bet visā pasaules tautās viņi sauc par Rožģestvo vai Krismas vai, apvienot, Kristus dienu. Tikai latviešu valodā viņi saucās Ziemassvētki, vāciešiem saucās Vainaktsaiki, ja, teiksim, klusais laiks. Tikai latviešiem. Tad otrs tāds triks, tie psihotriki, ko pielieto, laikam viņi ļoti baidās no latviešu tautas, un pielieto pret latviešu tautu. Lielā diena, jeb lieldienas, visās citās tautām visām pasaulē ir paska. Paska, kas nāk no Ēģiptes, kas bija Passover vai Passa, tas bija faktiski genocīds vienā naktī. Un tas, ko ar Kristus, kad viņš bija uz 6 stundām piesiets pie tā Kristus, ko tad viņi to visā pasaulē, viņi sauc paska, tikai latviešu valodā viņš saucās
lieldienas mums saka. Bet viņi aizgāja pat tik tālu, es arī teicu viņiem vadītājiem, es saku, nu, bet paldies, jā, mēs drīkstam olas krāsot, kristiešu svētkos, viņi atļāva olas krāsot, šūpoties drīkstot pat. Un Stankēvičs arī teica tagad, bet jūs drīkstiet arī dziedāt, viņa baznīcā latviešu dziesmas drīkstot dziedāt. Paldies, mēs varam dziedāt arī tur kā dziesmas. Un tad latviešu folkloras ansamblus no Alšvangas, kuras ļoti skaisti dziedmeitenes visas, tad pēdējā Aglonā, pēdējā 15. Augustā iesākās tās tauta folkloras ansamblus, dziedāja visas tās Ješuā dziesmas. Ješuā bija vienkārši uz 6 stundām toreiz piesiets, un pēc 3 dienām viņš jau spredīķoja pēc tam tālāk. Un to tagad mēs drīkstam atļauts, mums ir krāsot olas pat iedomājies. Zemsētkos arī pat baznīcā jau paši viņi atliek eglīti jau iekšā pat. Kāds tam sakars ir viņa dzimšanas diena, tūkstnesī tur Galilejā piedzima un te eglīti tur. Arvien sakot, kā latviešu tauta tiek muļķot. Un ārkārtīgi svarīgs ir vēl viens tāds moments, lai nekavētos. Viņiem bija ļoti svarīgi svētkus pārbīdīt, pārnes svētkus. Mums, teiksim, tagad uz Jāņu svinēsim. 21. jūnijā Jāņi. Ļoti svarīgi ir tad, ka tās kosmos enerģija viss ir saistīts un tas, lai tas nebūtu tanī laikā. Tāpēc pārnes uz Joāna Baptista, jeb Jāņa Kristītāja, kā latviski iztūkojuši. Tā ir viņa tā svētā diena, kas ir 24. jeb Jāņa vārddiena. Bet faktiski tas ir Joāns Baptista. Un viņi grib, kristieši grib, lai svin viņa dienu, viņa svētā dienu, un latvieši kur ugunskurus, un lec viņiem pāri, un dzied līgo dziesmus, un godu šim kristiešu svētajiem, kad faktiski mūsu Jāņa ir 21. datumā. Un tā viņi tos visus svētkus ir 21. decembri, pārbīdījuši uz 24. Kaut gan Ješuā dzimis ir Jēzus Kristus ir dzimis martā. Un tagad es daudz rakstīju par to viņiem, ka nu kā, dzimšana visi zina, visi pasauli zina, kad viņš ir dzimis martā, bet jūs sviniet decembrī. Kāpēc jūs sviniet decembrī? Mēs svinam dzimšanas, piedzimšanas faktu. Ā, jūs faktus sviniet, vai ne? Izrādās, ka kristieši svina faktus. Es saku, nu labi, sviniet faktus. Bet mēs tad, kāds mums latviešiem jums sakars ir? Vai latviets varbūt vēl viens jautājums, vai latviets varbūt kristiets? Mans uzskats ir, ka ir jau arī latvieši tādi, kas latviski runā. Bet latviets, es domāju, sākās tad, kad viņš sāk latviski domāt. Jā, un pēdējais, ko es varu pateikt, tagad ir, nu, es pabeidzu tādu darbiņu Senlatviju, kas faktiski ir Senlatvija šodienā. Un te jūs drīzumā varēsiet iepazīties, kas ir latviets, un tāds es centos uzrakstīt par tādu lietu. No kurienes mēs esam nākuši, kas mēs tādi esam, kas ir mūsu senč, un kā mēs esam radušies. Labi, paldies.